Sus es. Sus, Isu. Isu. Ezonis. Ko es varu pateikt? Jauti vienkārši fascinējoši. Parastais režīms, tikai izmantojot ūdens filtrāciju. Ekselenti. Pastīsimies, cik mums ir gruži mājās pēc Samsung. Tā, skatāmies, kas mums notiek ar gružu. Holy shit! Es esmu šokā. What the fuck is that? Un tik tīri ir man māja? Oj, es joprojām esmu šokā. Ieraugot kaut ko tādu. Tā ir man grīda. Holy shit. Holy shit. Zvērts, neaparāts.